sākam mūsu programmas oficiālo daļu, un programmu iesāk puisis, kurš pavisam nesen ienāca fabrikā, bet man liekas, ka ļoti veiksmīgi. Viņš tāds Limbažos ir puisis numur viens. Vēl ir vairāk dziesmu, ko viņš izvēlējās. Nu, tur jābūt lielam drosminiekam. Tai Quasimodo ārija no operas, kuru sacerēja Zigmārs Liepiņš un Kaspars Dimiters. Un tas ir Čupes! Vai nebūs drusiņ tagā par nopietnu, par grūtu? Laikam ne. Tad redzēsi skatus, kā būs. Es ceru, ka nebūs. Nezinu. Jocīgs. Kā nodziedāji? Labi, teksts mazliet sajauts.